Medību rotaļa. Pašā vidū stāv galds un uz galda ir vienādi priekšmeti, kuru skaits ir tik liels, cik spēlē piedalās bērni. Visi bērni dziedot dziesmiņu iet apkārt galdam un uz pēdējo vārdiņu sāks katrs paķer pa vienam priekšmetam. Sākumā katram bērnam ir viens priekšmets. Bet tad vadītājs noņem vienu priekšmetu un to paliek par vienu mazāk. Nākošajā reizē kādam pietrūkst, un tas, kuram šī priekšmeta nav, diemžēl aiziet uz nosacīto peļu aliņu. Tā spēlē tik ilgi, līdz ir palicis pēdējais priekšmets. Nu un, protams, tas, kurš uzvar, dabū balvu. Peļu medībās! Pēles visas nobijušās, pēles maisos salēkušas, bet kā katrs mājās nāks, viņš tās pēles medicās. Jā, ļoti labi. Pēc vienu čiekuli ņemam nost, vienu pelīti ņemam nost. Turpinām. Pēles visas nobijušās, pēles maisos salēkušas, bet kad kartis mājās nāks, viņš tās pēles nebīstās. Visiem ir čiepa? Visiem pēl... nav pelīts. Nu nekas viens, kas tagad notiek ar to pelīti? Uz pilventiņiem. Jā. Ļoti labi. Pieskati mūs visus, lai mēs visi godīgi uzatamies, ja? Jā, jā. Pēles visas nobijušās, pēles maisos salēkušas, bet kad kaķis mājās nāks, viņš tās pēles medīcās! O! Nečiekuru! Čiekuru! Lalalala! Mani čiekurs čo? Gatavas? Unas? Gatavas? Tā, čiekurs saliekam metams, lai aiziet lēnītņā. Pēles visas nobijušās, pēles maisos salēkušas, bet kad kaķis mājās nāks, viņš tās pēles medicās! Es nezinu, kur ir nav čiekurs! Neču, neču, pie mums varīja! Tā, saliek čiekurs uz manī galpukai. Pēles visas nobijušās, pēles maisos salēkušas, bet kad kaķis mājās nāks, viņš tās pēles medicās! Hei, bet tur bija šmaukšanās, vajadzētu tikai ar sāks! Nešmaucieties tikai ar sāks, labi? Labi! Esi svarīgi, juhu! Tagad pašas! Super, tagad pašas! Lēnīti jau saliecēt, tad pie pelītes! Jūs un kaķi, kuri maskējas par pēles, ja? Aiziet! Pēles visas nobijušās, pēles maisos salēkušas, bet kad kaķis mājās nāks, viņš tās pēles neizsāks! Tikai ar sāks! Naču, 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 kārtīgi kaķi, kur maskējas par pelēm. Nu, aiziet! Pēles